Nu, tā kā tā izskatījās liels. A, ko tagad darīt? A, ko darīt? Uzskars tā sacepās, ka nervi čupā. Tādēļ jāizliedz lūšu medības. Lūši mūs sadzirdējuši. Izplati mūs visumā. Jā, nevajag. Sāksim. Kāpēc tā? Domāties. Burkāns, lai veicinātu dialogu. Aicinām medībās. Sarunas par un ap medībām kopā ar Lindu Dombrovsku un Oskaru Treili. Čau garā! Mēs spēlējam spēli. Tā ir rotaļa, nu, kurš ilgāk izturēs klusumu, klausoties dabas skaņās. Tālūk. Ko jaunā epizode ir gaisā? 73. Ak, tētīt. Ak, Diāna. 73. epizode. Ak, Artemīda. Meža māte. Īsāks sakots, pilnīgs sviests. Sēžam klusumā, dabas skaņās šautuvē mežirbs. Kā ierasts. Esam klāt jūsu mājās, nezinu vai mājās, varbūt kādam automobīlī, varbūt kādam telefonā. Starp citu, neaizmirstiet to, ka mūs var ne tikai skatīties YouTube kanālā, neaizmirstiet uzlikt šito te, noderēs. Starp citu, un zvaniņš tur un tā. Nu, pilnais komplektiņš kā parasti. Klausieties mūs arī, mūsu podcast arī klausieties Spotify'ā, piemēram. Apple podcasts, Google podcasts. Jebkuros podcastos. Klausieties, vienkārši braucot uz medībām, vai tagad jau būs klusais laiks, ka neko tā īsti medīt nevar, izņemot meža cūkas un plēsies jau baigi gribās. Ja, bet, kašķains. Kašķains labs un kašķīgs, jā, visādi šādi. Kašķīgs ienotsuņas un kašķains labs, bet... Jā, var braukt un klausīties mūsu automobīlī, piemēram, vai klausīties mūsu un strādāt pie datora vai kaut kā tam līdzīgi. Klausīties fonā. Tā, īsāk sakot, vai ne? Mhm. Mhm. Sacīt, mēs sen neesam to teikuši, ka mēs neesam ne tikai YouTube, mēs esam arī podcast platformās. Jā. Jā, sacīt, ieliksim šeit šīs epizodes saites. Jā. Ir beigusies bebru medību sezona. Bēdīgi. Reāli bēdīgi. Vakar ļoti labi noslēdzu sezonu ar nesaprotami mazu bebrīti nomedīju. Nu, tā kā... Optikā izskatījās liels. Nē, optikā arī, ka es to skatījos, man liekas, ka tāds maziņš, bet tas ir bebrs. Reāli pusi no manas suņa. Aprīļa vidū. Bebrītis tāds, kāds parasti, ja nomedīja uz postījumiem vasarā, jūlijā. No tāds maziņš, es nesaprotu, viņiem ir tā kā divi metieni bijuši, vai tas nabaga bebrs ir bērnībā pīpējis, vai... Nu, lietojas kaut kā, nu, nav padevies. Vai arī, es nezinu, kaut kāds vēlais metiens bijis, bet mūsu žurnālisti Kata Štarna apsolījās sazināties ar kādu bebrologu un noskaidrot, kā tas var būt. Kāds zināt, doktoru bebros. Ja. Nu, bioloģijas jā. Speciālistis vai zooloģijas, nu, vienkārši nosauc pa bebrologu. Jā, ja tā padomā, tiešām, no kuriet viņš tāds maziņš? Nu, jā, bet stāsts nav par to, nav stāsts par maziem bebrīšiem. Stāsts par to, ka vakar beidzās medības un sataisīja bildes, un tagad brauc mājās. Un, a, ko tagad darīt? A, ko darīt? Ko tagad vesels pusotru mēnesi, ko darīt? Es tev varu pastāstīt, ko darīt. Pucēt stobru, tīrīt visu, pārskaitīt munīciju un braukt uz šautuvi. Tas ir 2 stundas un tālāk. Braukt uz šautuvi, trenēties. Šis ir tas laiks, mēs katru gadu par šo esam runājuši. Šis ir tas periods, kad medniekam nav ko darīt, viņš brauc uz šautuvi un trenējās. Un par to, un vispār nākamnedēļ, tas ir šonedēļ un nākamnedēļ. Īsāk sakot. Nu. Gaisā iet pirmais šā gada žurnāla medības pielikums. Par dažādām šaušanas disciplīnām. Mēs esam 3 mēneši nokāvušies, noņēmušies. Un ir nervi gaisā, čupā. Šodien nododam. Tas ir, kad mēs ierakstam podcastu. Jā.
Piektdienas vakarā. Nu, tā ir diena pēc, 16. Datums. Jā, ne, mēs 16. datums nododam. Diena pēc bebu medībā. Kaut kad nākamnedēļ ir jābūt tie, kas bija abonējuši kopā ar pielikumu. Rekordliels cipars šogad. Tie pielikumi saņems paskastītē. Super. Bet tie, kas nebija abonējuši, var reāli doties uz preses tirzniecības vietām, pirkt veikalos vai arī internetu veikalā. Nu jā. Un jebkurā gadījumā tagad šo te pielikumu padusē un uz šautu. Bet tur nu, mēs rakstām, tur par, rakstīts par pneimatiku, jā, par skrejošo, jā. Par šķīvīšiem. Mūsu eksperti, Vilnis Jaunzemes no Mārkulīčiem, olimpiskais šāvējs Dainis Upelnieks. Agnis Dombrovīts. Par pneimatiku. Par pneimatiku un skrienošo cūciņu maziņo, jā. Jānis Zanbergs par kombinēto medību šaušanu. Kas tik tur nav, tur ir padomi, praktiski ieteikumi, aprīkojums, šautuvju saraksts, normatīvo aktu bāze, īsāk sakot. Da jebkas. Vesels pielikums par šaušanu, šaušanas disciplīnām, par medību šaušanu no tāda aspekta, kā dažādas šaušanas disciplīnas palīdz medniekiem medībās. Jā. Tātad šis ir tas pielikums, kas ir ļoti, ļoti, ļoti super svarīgs šajā periodā, kad mums ir klusais periods, studējiet. Gatavojieties un brauciet šautu trenēties pirms sezonas. Ļoti daudz noderīgas informācijas. Un es vēl piebildīšu, ka tāds izdevums latviešu valodā ir unikāls. Mums ir vesela grāmata, nu, ne grāmata, žurnāls pielikums izdevums, kas ir veltīts šai tēmai latviešu valodā, kas iepriekš tādā veidā, tādā nav apjomā vēl. Latviešu valodā nav izdots. Ir mums podkasta draugs, žurnāla medības komandas biedrs Namejs Vinovskis ar jauno žurnālistu Emīliju Mariševu veltīja tam savu laiku, savas vairākas, dzīves. Jā, un es esmu pilnīgā jā, sajūsmā par to saliku pielikumu. Tas, kas tur ir sanācis, ir vienkārši unikāli. Tā kā, gaidiet, drīz būs. Tiem, kas abonēja atkārtoši vēlreiz, tātad būs paskastītē, bet tie, kas nav abonējuši, preses tirzniecības vietās. Tā kā, ķeriet rokā. Noderīga informācija. Ok, labi, Linda, par ko šodien runāsim? Mēs šodien runāsim par kaut ko absolūti grandiozu, tāpēc, ka ir Saeimā pirmā lasījumā Tautsaimniecības komisijā izskatīti grozījumi mediju likumā, kas principā mainīs, ja tiks pieņemti, pašlaik ir tikai pirmais lasījums apstiprināts, ja tiks pieņemti, šādā veidā mainīs ļoti daudz, kā mēs medījam šobrīd. Tieši attiecībā uz medību iecirkņiem, uz medību platībām, uz līgumiem, uz iecirkņu reģistrēšanu, un tad tur vēl būs dažādas baigā, nianses. Būs ļoti liels globāls izmaiņas, varētu pat tā teikt. Es ticamāk, līdz 23. Gadam tas stāsies spēkā pilnā apmērā. Es godīgi sakot, nestādos priekšā, kā tas dzīvē beigās izskatīsies, un kā tas varētu būt. Es pieņemu, ka būs ļoti daudz problēmu. Varbūt tās arī būs, tā, būs varbūt, ka, nebūs problēma. Varbūt nebūs problēma, bet es esmu šajā jautājumā tipisks pesimists, un es zinu to, ka medību likumā izmainot kaut vienu komatu, rodās neparedzams sakas. Šeit konceptuāli tiek mainīta medību reģistrēšana, iecirkņu veidošanas princips. Jā, tas ir tas karstais ābols īstenībā, kas tagad tur mētās no rokas uz roku. Nu, ja tur vēl tehniski daži labojumi, kas nav, nu, kas varētu atvieglot dzīvi un izskaidrot situāciju, jā. Bet attiecībā uz medību iecirkņiem tur ir oj, oj, oj. Jā. Parādīsies vēl papildus medību rīks, neparādīsies viens papildus rīks. Par to, kāpēc Oskars ir šausmīgi sašutis, mēs runāsim mazliet vēlāk. Šā garām jaktei būt. Šo epizodi atbalsta gpspro.lv, tirgo Garminus, GoPro, tēmēkļus, naktiniekus, talmērus. Tas ir, ko tik viņi netirgo? Tur ir termiķus. Termiķus, ko mēs esam diezgan daudz skatījušies un pētījuši un varat apstīties mūsu YouTube kanālā. Tā kā. Bet šodien mēs apstīsimies kaut ko reāli foršu. Ko es no vienas puses vienmēr esmu uzskatījis pa kaut ko lieku, bet atkal ļoti, ļoti noderīgi lietu konkrētos apstākļos. Nē, noteikti. Somā vienmēr jābūt. Jā, starp citu, man bieži ir bijusi vajadzība kaut ko tādu iegādāties. Tas ir tālummērs, rangefinders angliski, kā viņi sauc, kā mēs viņu arī daudz zinām. Šeit ir viens ļoti superīgais no uzņēmuma Focus, zīmols Focus. Zviedru firma. Zviedru firma, jā.
lielisks, vienkāršs rangefinders. Viņam tā cena arī bija diezgan draudzīga, nedaudz virs 200 eiro. Un tad, ko es par viņu varētu pastāstīt? Pastāstīšu nedaudz. Nedaudz maziņš, ērts, viegls. Tad ieliekās forša kabatā atšķirībā, teiksim, no citiem daudziem. Un tādiem cena ir diezgan draudzīga, kas man patikās. Viņam uzreiz iekšā ir iebūvēta. Tas attālums viņam ir uzreiz jau 6 reizes jau palielinājums. Tas viņa tā kā citreiz ir vienkārši pastīties, lai kaut kādu objektu arī labāk apskatīties. Nu kā monokli un tikai kā tālmēru. Jā, jā. Tā kā tuvāk vienkārši tu var apskatīties tā. Tiksim tos tehniskos parametrus, nu es varu nosaukt, jā, tātad palielinājums 6 reizes, jā, objektīvu diametrs galā 21 mm, leņķis, skata leņķis 7,2 grādi, jā. Maksimālais attālums, ko viņš varētu izmērīt, ir 800 metri. Minimālais viņš sāk mērīt aptuveni no 4 metriem. Tas ātrums viņam ir speed range, jā, no 0 līdz 300 km. Nu, viņš ir ūdens drošs, jā, tā kā, nu, kaut kādas tur droši lietas līst, tad viss būs kārtībā. Viegls 175 grāmi, tā kā viegls. Es teicu, jā, tiešām, jā, tiešām, ļoti, jā. Ļoti viegls. Labi, pa tiem 800 metriem, protams, būs diezgan grūti pateikt, jā, jo tas lāzers, teiksim tā, tagad brīdī, kad piespiedi, ja, parādās tāds tā kā tāds kvadrāti iekaviņas, ja, starp kurām viņš sāk mērīt, ir jānotēmē. Iekšā ir tāds bultiņš un jau, nu, tā kā, tāds tā kā tīkliņš nosacīts, ja, kuru tu uzliec virsū un notēmē, bet ņemot vairāk šeit ar šautuvē, zinot, es zinu tos attālumus jau iepriekš biju izmērījis, nu, plus mīnus, un es zinu, kā ir līdz konkrētiem objektiem, diezgan precīzi viņš mēra forši. Tu tikko teici, ka ir kaut kādas situācijas, ka tev ir bijis vajadzīgs tālmērs. Kādās situācijās tu izmanto tālmēru? Medības situācijās noteikti, jā, īpaši, kad es medību plēsējis un lielākās distancēs, uz lapsām īpaši tas ir baigi foršais. Nu, tā kā tu zini, jo, kā tu zini, tas acumērs ir ļoti mānīgs. Tā kā tu esi uz lauka, tu īsti tur nevar pateikt, nu, tur viņš ir, bet cik tālu, un tā laps kustās, nu, un vajag, ok, man ir tīkliņš, ar kuru es teorētiski var izrēķināt to attālumu, ja, bet tas ir tā plus mīnus aptuveni, bet šeit tu jau kā, hop, piemet, ir, un es jau zinu, cik tā esi kompensācija savā tīkliņā ierocim, un es varu nomedīt labs, tā kā ideāli īstenībā. Jā, vēl man patīk citreiz apsēžoties medību tornī, ja vēl piedevām kaut kur ciemos, kur nav manas platības, tad ir forši sēžot tornī, izmērīt distanci līdz dažādiem objektiem, lai tu saprastu, cik tālu patiesībā tas dzīvnieks ir iznācis, lai arī attiecīgi saprastu, kā veikt to šāvienu. Tas uzreiz dod tādu tā kā lielāku pārliecību pa sevi. Un otra lieta, kā jau teicu, sešinieks. Palielinājums, ja, attiecīgi, jo tā kā bino, nu, monoklis, tā kā maz monoklis, tu jau redzi, aha, stirniņi iznāk. Nu, beigā tumsā viņš neko nedarīs, protams. Jā, nu, tas 21 mm, tas nav daudz, krēslas faktors tur ļoti zemā līmenī, bet es domāju, tuvojoties stirnu buku medībām no rīta, piemēram, uz rīta jakti, super, saulīti iet augšana, te jau tu kolosāli visu redzi vienkārši, ja, tu jau, hop, iznāk stirniņi kaut kur stūrītī, tu piemēri, apskaties. Jā, tu var saprast, varbūt saprast, vai nu gaidīt, varbūt var pieiet klāt, nu, to attālumu saprast. Tā kā, nu, jebkurā gadījumā interesants foršs gadžets, man patīk, ka viņš ieguļās plaukstā. Viņš ir ērts un viegls. Respektīvi, viņš arī neaizņem daudz vietas, ne mugursomā, ne kabatā, tā kā, nu, tādu foršu. Ja vēl nāk, tam nāk līdz vēl tāds smuks maciņš, ko var ielikt maciņā iekšā un... Nu, tāds lūk mums produktiņš, kur mēs apskatām no GPS Pro uzņēmumu. Foršu telīt. Focus Nordic Zviedru firmas ražojums piedāvā... Focus Nordic piedāvā daudzus ekonomiskās klases gadžetus, tēmēkļus, piemēram, mēs esam skatījušies, kas bija tīri labi savai cenu klasei. Jā, tieši tā, tā kā, ja vēlties kaut ko vairāk uzzināt, lūk mājaslapa gpspro.lv, ejiet, skatieties, pētiet, forša komanda. Ļoti draudzīgi cilvēki. Ļoti draudzīgi cilvēki un zinoši čeit. Nu ko? Lādēj iekšā! Nu, ko šitā bija? Nereāli nogurdinoša nedēļa. Vienkārši nereāli nogurdinoša. Ne? Es neesmu spējusi vēl attiet no tā lūšu murga.
tev vēl tāds flashback saucamais. Nē, man tas tāpēc, ka mēs turpinām dalīties ar informāciju par lūšiem, dažādu ekspertu viedokļi, arī lūši veiksmīgi pašlaik šajā laikā filmējās. Man vienkārši sagrauj arguments par to, ka daudzi saka, nu, arī komentāros raksta, ka es neesmu mežā lūs redzējis, tādēļ jāizliedz lūšu medības. Jā, šitāds arguments. Nu, jā, tā kā, nu... Nopietni. Jā, nu, tā kā aizēju uz zooloģisko dārzu, ieraudzīs, tad jau... Un pats galvenais, kas mums ir vajadzīgs, ir, ka šos video mēs jau nejautaisam joku pēc, bet ar vēlmi uzrunāt konkrētu sabiedrības daļu, un tas nozīmē, ka vienīgais reālais veids, kā mēs varam panākt plašu auditoriju mūsu video skaidrojošiem, ir, ja mednieki noskatās un pašēro šīs saites, šos video savos soctīku laika joslās, kaut ko piekomentē, padalās, stāsta, nu tas ir... Tas ir tikai, tas, kas tas nepieciešams, jā. Nu jā, un ir fantastiski, ka pirmo video, ko mēs palaidām Jāņa Baumeņa skaidrojumu, to noskatījās gandrīz te jau 20 tūkstoši mazo tīzerīti ar labākām frāzēm, ko ilgām Facebookā ir nepilni 20 tūkstoši. Šajā brīdī noskatījušies plus vēl YouTubes. Nu, es aicināju grupā Hunting in Latvija, dalīties, ar pirmo video dalījās ļoti daudz, ļoti labi, paldies, un tad kaut kā sagūra, vai nu Facebooks nerādoja, cilvēkiem vienkārši apnika. Es gribu pateikt to, ka ja mēs paši to nedarīsim, nekas pats no sevis nenotiks, tādēļ ir šis brīdis, ir, kad medniekiem ir jāiesaistās un jāiesaistās aktīvi, un ar šiem video ir jāpadalās. Tas nav grūti, neviens pa jums neko sliktu nepadomās, ja kāds jūsu laika joslā sāk kaut ko nepieklājīgi runāt, tad vienkārši paņemiet un šo cilvēku nobloķējiet un komentāru izdzēsiet. Un galu galā, kam tad mēs to prasam darīt, vai ne? Medniekiem. Mēs mednieki, tev mednieki. Lūdzu, izplati mūs visumā. Kaut kā tā. Nu jā, un tas ir ļoti svarīgi, un mums ir bijušas intervijas ar Jāna Baumana, Haraldu Barviku, ar Zemnieku saimas valdes priekšsēdātāju Juri Lazdiņu. Tad bija interesanta intervija no, ar Meža vairoga patversmes pārstāvi Danutu Priedi, kura pašlaik reāli dakterē lūsi, kurš bija ievainots lūsi, kurš ienāca pilsētā. Plus viņa saka, ka šis nav vienīgais gadījums un ir bijuši vairāk gadījumu ļoti īsā laika periodā, kas nozīmē, ka tā visticamāk ir problēma. Jā, tā sāka palikt. Interesantākais, ka soc tīklos šausmīgi daudz cilvēku uzskatīja, ka bija komentāri tas, ka mēs izplatām fake news, tā kā viltu ziņas, bet ir reāli fakti. Pati Danuta viens lūsis nomira, kas bija atrasts un ļoti novārdas viensēts pagrabā vienkārši. Hello, nu labi, ka tur neviens necieta. Jo viņi teica, ka lūši ir kaķveidīgie, vispār ir vieni no agresīvākajiem un bīstamākajiem plēsējiem, salīdzinot ar visiem pārējiem. Otrs ienāca Jaunjelgavā par vairākiem gadījumiem, kur apdzīvotās vietās manīt lūši, stāstīja Jānis Baumans. Plus vēl nu patās pagājušā nedēļā žurnāla medības Facebook lapā var apstīties video, kur viens pie Iecavas brauc uz darbu, pie kaimiņa mājas lūsi sēž kokā. Vienkārši. No rīta. Vienkārši. Labrīt. Labrīt. Nu tā kā mēs varbūt mēģinām... Klausies, man liekas, ka lūši mūs sadzirdējuši. Jo ir tāds iespējas, ka viņi vienkārši izgājuši no meža un saka, paga, ko nozīmē mēs neesam? Jā. Mēs re, kur esam? Un tik daudz viņi sāk parādīties dažādajos, nu mēs redzam soc tīklos, kur cilvēki reāli liek fotogrāfijas video, nu ka viņi tā kā arvien vairāk un vairāk... Šādi nav bijis nekad. Jā, un man ir šādi vēl... Šādi nav bijis nekad kā es, tagad. Es ticu, ka medniekiem vēl arhīvā ir ļoti daudz video līdzīgi ar lūšiem. Liekiet. Vai bildes. Sūtiet. Vai nu liekiet, vai ja jūs gribat, lai sasniedz pēc iespējas vairāk auditorijas, sūtiet mums uz žurnālu medības. Mēs, ja negribat to, lai publiski redz jūsu vārdu, mēs saglabāsim jūsu anonimitāti, nekādu problēmu. Bet tā ziņa ir tāda, ka mums ir jārāda vairāk, ka lūši ir. Viņi vienkārši ir. Tas, ka kāds neredz, tas nenozīmē, ka to nav. Un vienkārši ir jāpavad ļoti ilgs laiks mežā, lai jābūt pacietīgam, kā medniekam, pacietīgi jāgaida, un tad tu gan jau ka ieraudzīsi. Nē, nu, droši nejot vienkārši sēņot vai ogot pa mežu, staigājoties mierīgi, tu vienkārši viņu neredzēsi, tas ir skaidrs. Un kāds saka, es gāju pārgājienā, neredzēju.
Nevienu rūs neesmu redzējis, tā tad lūšu nav. Nu, tas nenozīmē, ka arī lāču nav. Līdzīgi tā kā mums bija arī pārgaini šeit tepatās manā šautūs apkārtnē. Bija ģimene, kas gāja nelielā pārgaina. Mums tā aplis 22 km līdz Ņegai un atpakaļ tā skaista vieta. Viņi saka, zini, gājam un redzam, nu, pēdas viņi neredzēja, bet ir, nu, tāds tā kā izkārnīju, sāksim to tā, ja? Tā kakas, ja. Viņi saka, droši vien jau, ka aļņa, ja, tāds baigi tāda liela tāda desa, zini, tā čupiņa tāda smuka bija. Nē, paga, Alnītim ir tur, nu, tāda bumbulīša, ja. Mandeles šokolāde, ja, Briedītim ir cits. Mandela šokolādē stirnē. Briedītiem ir tas tā kā samīcīts kartupelis. Kartupelīts, jā. Nu, tas un, saldais kartupelis. Stirnē ir rozīnas šokolādē. Nu, kas tam līdzīgs. Jā, tieši tā. Saka, nu, es paņem grāmatu. Un tad lācim ir sakaltis šokolādes pudiņš. Pudiņš tāds. Ir, saka, nu, ašķiru vaļā. Es saku, šī tāds, nu, pēc bildiņa. Jā, kas tas? Saka, nu, tas ir lācīts. Un mēs zinām, ka tur dzīvo lācis viens, ja, un arī blakus kolektīva mednieki ir stāstījuši, kad ir bijis, kad zinēja medībās, viņiem vienkārši, nu, viņi no masta izdzen lācis ārā, starp medniekiem vienkārši viņš izskrien ārā, ja. Tā kā tas, ka jūs neredzat dzīvnieks, nenozīmē, ka viņi tur nav. Jā, jo arī arguments bija tāds, nu, redz taču stirnas un redz aļņus un redz briežus, bet jūs saprotat, lūši baros, kā stirnas nestaigās. Un nebūs arī tā kā safārī, ka viņš tur stājas lauvu, un tagad ka lauvu praic guļ zem krūma, nu, jā. Nav ar lūšiem tā. Nu, tā kā kas ir dzīvnieks, kuram patīk slēgts dzīvesveids, nu viņam. Un tas iznāk no meža tad, kad ir kaut kādas problēmas, vai kāds ir, vai ne. Nav vairs teritorijas, nav barības un tā tālāk. Par to mēs runājām iepriekšējā epizodē. Bet galvenais jautājums ir tas, lūdzu, atbalstiet mūs, šērojiet, dalieties ar rakstiem, ar ierakstiem, soctīklos, ar YouTube saitēm un tā tālāk, jo vairāk, plašāk cilvēku sabiedrību šo informāciju uzzinās, jo mums ir lielāka iespēja saglabāt lūšmedības. Nu ko, pārlādējam. Vai tas ir nogurtinošs jautājums? Tā cīņa ir tāda līdzīga, kā bija, kad cīņa pa 16 gadniekiem, kad vienkārši tu tā kā pret sienu, vienkārši pret sienu. Tā kā tas ir Dons Kihots, es zinu, ar veidzirnavām. Nu labi, mums jau tad vēl kaut kas jau vēl notiek. Vēl. Nu jā, bet redzēs, zirnos ir iedarbināt. Apstādināt vēl kaut ko. Es nezinu, kas tur būs. Īsāk sakot, parunāsim par kaut ko skaistu. Ne par tēmu, par ko Oskars tā sacepās, ka man stāvs, ja? Ka man telefons sarunā, viņa klausoties, gribējās ieslēgt vienkārši vienu garu bezgalīgu pī. Jā, tagad es to pī neteikšu. Bet pī tam bija tikai pa vienu tēmu nosacīt. Bet pirms tam mēs ento reizi mēģinām izskaidrot vienu interesantu medību likumu pantu. Kas ir elementārs, kā 2x2. Nē, citiem ir liekas, ka 2x2 ir nevis 4, bet 6. Nu, kā te redzam. Visi mēģina atrast kaut kā. Zin kā, man liekas, ka cilvēks izlasa, nu, tā kā konkrēto pantu, viņam tā kā izskaidro, viņš tā kā ir iedomājies, ka varētu kaut kā savādāk, un tad mēģina rast atbildi, nu, tā kā apstiprinājumu tam, ko viņš tā kā iedomājies. Nu, es saprotu to domu. Nu, tagad tas pants ir skatāts. No skaitīs. Medīt aizliegts vietās, kur nav reģistrēts medību iecirknis, izņemot nelimitēto medījumo dzīvnieku medības, kurās piedalās medību tiesību īpašnieks vai tā rakstveida pilnverot persona, kā arī nelimitēto medījumo dzīvnieku medības publiskajās ūdenstilpnēs un to tavas joslās. Easy peasy. Pirmais. Publiskajās ūdenstilpēs, ja vien tur nav spēka, konkrētās teritorijās nav spēkā individuāli aizsardzības noteikumi, kas ir MK noteikumi, ir jāpaskatās, ir atļauts medīt tikai ūdensputnus. Punkts. Ūdensputni lido, bebri nelido. Jā. Šajās medībās atbildīgā persona ir pats mednieks, individuālais mednieks, un par nomedītajiem putniem katram individuāli ir jāizpild reģistrācijas žurnāls par nomedītajiem dzīvniekiem un pirms sezonas beigām jānosūt valsts meža dienestam. Bet nav nevienam šīs medības jāpiesaka. Nu, jā, jāpiesaka nav nevienam, jo atbildīgā persona ir pats mednieks. Jā, viss. Medību vadītājs esi tu persona. Patiesībā tu trīs vienā. Tu... Mednieks, atbildīgā persona un medību vadītājs. Medību vadītājs, jā.
Otra daļa ir par īpašumu ārpus pilsētām, kas nav reģistrēts kādā no medību iecirkņiem. Rūpiet iztulkošu, tātad ar šīs platības, ar šīm platībām nav noslēgts, teiksim, klubs nav noslēdzis līgumu ar šīm platībām. Tātad, nu, tādas tukšās platības. Rūpīgi, ārpus apdzīvot, nu, nevis ārpus apdzīvotām vietām, bet ārpus pilsētām. Ārpus pilsētām, jā. 1 hektārs, 2 hektāri, 200 hektāri. Nu, vienalga. Visvienalga. Pus hektārs, jā. Šajās platībās nelimitētos medījumos dzīvniekus, kas ir sākot ar ūdens putniem un beidzot ar bebriem. Drīkst medīt. Drīkst medīt bet... pats. Zemes īpašnieks, kurš ir arī medību tiesību īpašnieks. Jā. Bet ja viņš pats nav mednieks, tad viņš rakstveidā var nodot savas medību tiesības kādam citam medniekam. Jebkuram no Rīgas, no Daugavpils, no Rēzeknes, vienkārši no Lietuvas, ja viņam tā, ir arī visi papīri nokārtoti. Jā. Un tas nozīmē to, ka pilnvara nav noteiktas formas šai pilnvarai. Vienkārši uz A4 formāta lapas ar brīvu roku var uzrakstīt. Es tāds un tāds īpašnieks, personas kods adrese, ļauju tam un tam, personas kods adrese, medīt tur un tur, kadastra numurs punkts, paraksts datums. Bet mēs esam jau tā kā, lai jums šis nav jāpārakst to, ko Linda teica, mēs esam šo te mājasdaru izpildījuši. Maziņš paraugst pilnvarai, lejā ir saite, izmantojiet, kam vajag. Ja? Mēs esam to arī teikuši jau iepriekšējās epizodēs vairākās, tad es vēlreiz ieliksim iekšā šeit saiti, lejuplādējiet, tur tas viss ir. Es ceru, ka mēs izskaidrojam diezgan saprotam, taču nu, ir vienmēr kāds, kuram ir kaut kāds jautājums. Un proti, Rihards mums raksta, tātad nu, viņš izlasa šo un viņam nav īsti skaidrs, mēs varam izskaidrot vēlreiz. Tātad, viņš raksta, tātad vietās, kur nav reģistrēts medību iecirknis, ir atļaut droši vien medīt medījumus putnus un piemēram bebrus. Nu, jau pateicām. Nu, nē. Nu, principā, ja. Bet kur ir reģistrēts medību iecirknis, ir jāmedī kopā ar iecirkņu atbildīgo. Vai nu, viņi rakstiski atļauju? Vai viņi rakstiski atļauju? Viņš vispār nav sapratis to punktu. Nu, viņš nav sapratis to punktu. Tur nav ar medību iecirkņu kopā ar medību iecirkņu atbildīgo. Tas būs iespējams tanī brīdī jau kolektīvu vadītājs ar konkrēts kolektīvs, kur ir noslēgts līgums šīm platībām. Tas nozīmē, ka tad tev jāprasa vienkārši atļauja konkrētam medību kolektīvam. Vai tu drīkst viņu platībās medīt nelimitētos dzīvniekus, bet nu, pats saprot, kā būs, tad, kad to pajautā. Līdz ar to sanāk, tā kā mēs teicām, publiskās ūdens tilpēs var putnus 90, tas ir 93. Punkts medību noteikumos, kur ir teikts, ka publiskās ūdens tilpēs un to tavas joslā medījumos ūdens putnus atļauts medīt medību likumu šajos noteikumos noteiktajā kārtībā. Citus nelimitētos medījumos dzīvnieks publiskajā ūdens tilpē un to tavas joslā atļauts medīt medību tiesību īpašniekam, ja nav reģistrēts medību iecirknis vai medību tiesību lietotājam, ja medību līgumā nav noteikti citādi, kur medību iecirknī ietilpst vai kur medību iecirknīm piekļaujas publiskā ūdens tilpe. Ja jūs aizbraucat vienkārši nesaskaņojot ar vietējo klubu medīt Babītes ezerā ūdens putnus, jūs nevarat medīt vārnas vai žagatas, jūs varat medīt tikai ūdens putnus. Un nevarat medīt bebrus. Nē. Noteikti nē. Tā pavisam vienkārši. Un tagad mēs parunāsim par lieliem grozījumiem, kas top medību likumā. Šau garām jaktei būt. Saite ar jaunajiem grozījumiem medību likumā ir jau labu laiku pieejama mūsu medību portālā medībā.lv. Rakstā par medību likumu grozījumiem ir dažas ļoti labas un interesantas lietas, kas ir apstiprināts pirmā lasījumā. Vēl būs otrais lasījums, tad es pieņemu būs komisijas sēdes un tad tikai būs balsojums Saeimā. Kad tas būs, neviens to nezina. Tas vai būs, vai nebūs, vai notiks, vai nenotiks, vai apturēs, vai neapturēs. Mēs pašlaik varam diskutēt noturēt. Tikai par to, kas tagad ir pieejams. Un šī ir versija, kas ir tapusi apmēram pusotra gada grūta darba. Viss sākums bija ar dažu deputātu iniciatīvu. Viņu motivāciju es spriest negribu. Jā, nevajag. Sāksim kāpēc tā? Domāties.
Bet šis, kas tagad ir pieejams Saeimas mājaslapā, ir tā versija, par kuru darba grupa ir spriedusi ļoti ilgu laiku, un tas ir tā kā kompromiss starp, es teiktu, starp vienu galējību un otru galējību. Šeit ir nonākuši pie kaut kāda kopsaucēja vidusceļa un kompromisa, kas būtībā atrisinātu ļoti daudzas problēmas, par kurām tomēr mēs esam runājuši, jā. Bet tikai, ja tas izpildījums būs pareizs un saprotams, jo es redzu arī milzīgas problēmas. Tur ir problēmas. Es redzu, ideja ir laba, ko es gribu teikt. Es personīgi nesaprotu, kāpēc ir tas jādara. Nu, ja mēs runājam pa platībā, ja? Tu vari man izskaidrot? Mēs varam vat ķerties tagad klāt pie vienu no saprotu, punktiem. Es tā saprotu, ka tur parādās, ne, nu, sāksim pēc kārtas. Sāksim pēc kārtas, jā, lai nesanāk tāda baigā putra un tad tāda lēnītājums priekšu. Pirmā daļa, kas ir ļoti pareiza un tur ir ļoti labi uzlabojumi, ir, es pieņem, ka daudzi atkal no sabiedrības nesapratīs, kas ar to ir domāts, bet pašlaik ir medības aizliegts ar pilsētās un kapsētās. Jā, tā ir. Kapsētas neviens neaiztiek. Nu, tur... Kapsētās medībā, tas par spīti arī tam, kas tirnas ēd no puķes, kapsētās, jā, lai dzīvnieki dzīvo. Tur ir. Bet tagad ir pateikt tas, ka medības ir joprojām aizliegts pilsētu teritorijā, bet izņemot vietās, kur attiecīgā pašvaldība ir atļāvusi medīt pašvaldības aizstošajos noteikumos un domas lēmumos noteiktajā kārtībā. Tas nozīmē, tur, ja ir pagod postījumi, cūka šmerlī, bebri kaut kādā kanālā grauž Pēteru pirmā ozola nost. Es nu, piemēram. Runāju. Piemēram, ir pie Liepājas ir milzīgas mežu platības, kas skaitās pilsētā, bet tās platības ir, nu, tur ir meši, tur neviens nedzīvo. Tur ir bebru postījumi, un ja tagad caur koordinācijas komisijām bija diezgan grūti to visu tā pareizi likumīgi noformēt, tad šeit tas ir skaidri un gaiši pateikts, ka pašvaldībām būs tiesības pilsētu teritorijā šīs problēmas risināt. Nevajadzētu uztraukties par to, ka tagad mēs šausim, tā teikt, medīsim kanālu malā pie brīvības pieminekļa. Ja? Protams, ka tā nenotiks, tā nebūs, ja? Bet ir, kā Lindar minēja, ir pilsētas, ir pilsētu teritorijas, nu, kur ir reāls mešs. Nu, tā kā skaitās, vai tie pat varbūt tās skaitās parki vai vēl kaut kas, bet tas ir reāls mešs, kur ir dzīvnieku postījumi. Tā kā. Tur, es domāju, šis, ir labs, jā, tas šis ir, labs. Ir labs kompromiss. Un tad citu par kompromisu, ar ko medīt? Parunāsim arī vēlāk. Tas ir tas, par ko es sašutu. Es saprotu, jā. Tālāk ir runa par to, ka medīt ir aizliegts vietās, kur nav reģistrēts medību iecirknis, izņemot. Tas pats vecais, par ko mēs tikko runājām, nelimitēto medījumu dzīvnieku medībās, kurās piedalās medību tiesību īpašnieks vai tā rakstveida pilnvarota persona, tas visi kārtībā, tas mums bija. Jā. Plus nelimitēto medījumu dzīvnieku medības publiskajās ūdens tilpēs un to tavas joslā, to mēs arī visi ir pa vecam, visi kārtībā. Plus jauna lieta, ievainot medījumā dzīvnieku izsakošanu. Tas nozīmē tā, ka izsakojot medījumot dzīvnieku ievainotu citā medība reģistrētā platībā, tur būs saskaņojums ar medību iecirknī. Ar kolektīvu, kas, ar kolektīvu, kas tur medī. Jā, tas ir paliek spēkā. Tas paliek spēkā. Bet, piemēram... Ja ienāk pilsētā, nu, nosacītajā pilsētas vai tur, kur nav vis, vai tur, kur ir kaut kāds baltais pleķis, kur nav noslēgts līgums. Piemēram... Vai vēl kaut kas... Drīkst. Tur drīkst ir skaidri un gaiši pateikt. Vietās, kur nav reģistrēts medību iecirknis, izņemot ievainot medījumā dzīvnieku izsakošanu. Tātad, ja nav noslēgts līguma platības, šajā te baltajā pleķī tā saucamajā drīkst iet izsakot. Piemēram, ir, legāli, piemēram, ir kaut kur, jūs izsakojat mežacūka ir nokritusi teritorijā, kas, kur nav noslēgts nekāds līgums, kur... Jā, līdz šim tas bija Tas bija nelikumīgas medības. Tās ir nelikumīgas medības. Ja tas šobrīd tas tiek atrisināts, kas ir no ētikas viedokļas pieņem, ir ļoti pareizi. Nu, tas ir arī loģiski, nu, jo nomedīts, ja viņš tika šeit, nu, ievainots, viņš aizgāja, nu, ko man tagad, es tagad nedrīkst iet tai cūkai pakaļ. Un ja vēl tās zemes gabals pieder kaut kādam, teiksim, radikāli zaļu noskaņotam lauksaimniekam, nu, pieņemsim, ja? Kurš audzē savas bioloģiskās pļavas, ja? Un viņš tagad uzzina un seko, lai tur neviens neiet, ja? Jo viņam tur ir bebrīši, viņam tur ir putniņi, viņam tur ir dzīvnieciņi. Viss. Es pieņem, sauc inspekciju un es pieņem, ja tur būs šāda situācija ar agresīvu vegānu, kurš negrib ielaist savās platībās, tad būs jāpierāda, ka tas dzīvnieks tiešām bija ievainots un tika veikt izsekošanu, bet tādēļ jau ir savilcējs, kur ir jāieraksta datums, ka to ir izsekot un tā tālāk. Jā. Plus vēl mums ir
Vēl viens jautājums, ka medības būs aizliegtas vietās, kur nav reģistrēts medību iecirknis, izņemot, ja medību tiesību lietotāji noslēguši ministra kabineta noteiktajā kārtībā, atbilstoši savstarpēji vienošanos par reģistrēt medību iecirkņu ārējām robežām. Šito es nesaprotu. Pagad kā vēlreiz. Nolas vēlreiz. Nolas vēlreiz. Medības ir aizliegtas vietās, kur nav reģistrēts medību iecirknis, izņemot, ja medību tiesību lietotāji noslēguši ministru kabinete noteiktajai kārtībai atbilstošu savstarpēji vienošanos par reģistrēt medību iecirkņu ārējām robežām. Oskars saprat, es nesaprotu. Nu kā nelementāri. Skaties, visam vienkārši. Ārējās robežas tev ir noslēgts. Nu, teiksim, tu esi vienojies ar vairākiem kolektīviem pārējām robežām. Es sapratu, jā, to domu. Ja? Šajā te viducītī savā teritorijā tu vari medīt. Viss. Tas nozīmē to, ka dotajā brīdī, ja, mēs, ja kolektīvi būs noslēguši ārējo robežu iespējams, es tagad mēģinu saprast šo, ja? Tad, ja mēs būsim noslēguši ar vairākiem kolektīviem vienojušies par ārējām robežām, tas nozīmē, ka iespējams ar šo te ar zemju īpašnieku nebūs jāslēdz līgums, tu varēsi tur medīt. Jā, tas tieši to arī nozīmē. Tātad, ja mēs esam vienojušies, mums ir ārējās robežas, tad viss, kas ir iekšienē, es vienkārši medīju. Nu, man nebūs šaha laukumiņš, ja tur šitien es drīkst iet, šeit es nedrīkst iet, te man ir pārāvums, tev ir rekur viens kopums. Es ceru, ka tas tā ir domāts, jo ministra kabineta tie noteikumi vēl nav uzrakstīti, un es nezinu, ko viņi tur sarakstīja. Nē, nu ministra kabineta noteikumus iespējams būs precizējumi, jā. Nu, tur kādā veidā, viņam nevis iespējams, bet tad nu, būs viņi jā. Viņi arī būs, jā. Bet mums parādās likumā jauns jēdziens ārējās robežas. Jā, kāds līdz šim nav bijis. Tas nav bijis. Līdz šim tas ir bijis tīri brīvprātīgā kārtā. Nu jā, brīvprātība kolektīva, bet tik un tā, ir tā, ka ja tajā iecirknī ir tie baltie pleķi, jo bija runa par to, ka, jā, es sapratu, tagad šī ir runa par tiem baltajiem pleķiem, ka tie, kas ir baltie pleķi, ir tajā iecirknī, izņemot, kā civila likums pasaka, ka ir tiesības aizliegt medības savās platībās. Nu, tad īpašniekam būs īpaši jāpasaka, ka manās platībās jūs nedrīkstat medīt. Ja viņš to nav pateicis, jūs tad to drīkstat darīt. Nu, līdz šim ir tā, ka tev rēķin, tev vēl mainās visu laiku īpašnieku, un tu nezini, kurā brīdī tu vari vai nevari, un tev visu laiku ir jāinteresējās. Dotajā brīdī būs tā kā otrādi. Īpašnieks, ja nevēlas, viņam ir jāpasaka, tā es negribu, ka jūs to darat, un tādī brīdī es zinu. Šis īpašnieks nevēlas, ka uz viņa zemes notiek medības. Viss. Punkt. Jā, es atgādināšu, ka šis ir projekts, par ko mēs runājam, medību likuma grozījuma projekts, kas ir izskatīts pirmajā lasījumā Saeimā. Mēs nezinām, kad to pieņems vai pieņems un kas ar to tālāk notiks un kādā veidā, bet mēs vienkārši diskutējam par to esošo projektu par jauniem jēdzieniem, kas tur ir ieviesti. Tālāk par dažādām minimālajām platībām, kur arī baigās izmaiņas pēc pauzes. Nu ko, lādē iekšā. Tālāk ir paredzētas būtiskas izmaiņas medību likuma 17. Pantā, pirmajā un otrajā daļā, kas nosaka minimālās platības, kad var reģistrēt iecirkni. Tagad ir tā, paredzēts, kā medību iecirkni reģistrē, ja tajā iekļaujumās medību platības nav mazākas par 350 hektāriem, ja medību iecirkni reģistrē medību tiesību īpašnieks vai medību tiesību īpašnieku grupa. Un medību tiesību īpašnieku grupa ir jauns jēdziens, tas kas arī parādījies. Jauns, jā, īpašnieku grupa. Un tad apvienojušies zemju īpašnieki sanāk. Līdz šim bija cik? Ja pagaid, tur ir pilnīgi cita sistēma. Tur ir pilnīgi cita sistēma. Labi, nodavaidami. No 1000 hektāriem vispār varēs reģistrēt medību tiesību lietotāju savu iecirkni. Proti nozīmē, ka no 350 to var darīt. Medību tiesību īpašnieks jeb proti zemes īpašnieks vai zemes īpašnieku grupa. Pašlaik minimālo iecirkni var reģistrēt no 200 hektāriem. Respektīvi mazi iecirknīši iespējams viss būs vēsturi. Medību kolektīvi iecirkni var reģistrēt tikai no 1000 hektāriem. Kas ir būtiska izmaiņa. Tas nozīmē, ka kolektīvs varēja līdz šim jau no 200 sanāk. Jā,
Un, maziņš kolektīviņš. Un pārējais noteikumos ir pateikts, ka tie iecirkņi, kas ir līdz 350 hektāriem no 23. Gadā, tiks izņemti no valsts meža dienesta reģistra. Un tas ir tas punkts, ko es nesaprotu, kas ar tiem būs iespējams, ka to atrunās vēlāk pēc tam ministra kabineta noteikumu. Tas ir interesanti, kas notiksies. Nu, te arī, man liekas, tas strīds ābols arī sāksies, ja kaut kas tāds notiksies. Nu, jā, kas... Ja es esmu līdz šim, mani maziņš kolektīvs, mani 200 hektāri, es lieliski to apsaimniekoju. Ko tu un tur tikai stirnas tagad un meža cūkas tikai ACM ietveros var medīt? Nē, nu labi, nu bebri man ir, putni varbūt skaists vietas, vēl kaut kas tur dīts man ir iekšā, nu ko jūs gribat? Nu skaisti, un tagad tas sanāk pēc 23. Gada, viss. Man būs jāslēdzās klāt vai nu pie kāda kolektīva, vai nu jāapvienojās vēl ar kādu, lai izveidotu lielāku iecirkni. Nu jā, un tad pēc tam sako, ka tur ir virkne noteikums, ko atrunās, kritērijas, kārtību, ministra kabineta noteikumus, bet tad mums vēl ir grozījumi 19. Pantā, kas nosaka platības. Un tagad ir tur pateikts, tā projektā ir ierakstīts, ka minimālās medību platības, kurās ir atļauts medīt medījumos dzīvniekus attiecīgajā medību iecirknī, ir šādas. Stirnu un meža cūku medībām ne mazāk kā 350 hektāru, ieskaidot šādas zemes kategorijas. Lauksaimniecībā izmantojamā zeme, mešs, krūmais, purvs, ūdens, objektu zeme, izņemot ezerus un pārējās zemes, izņemot līniju veidu funkcionējoši infrastruktūras objekti, kas izdalīja kā atsevišķa zemes vienība. Īsi, īsi runājot, jebkur, nu jebkāda zeme. Izmot nu, ne tikai vilcien, meža platības. Laikam vilcienu, uz vilcienu līnijas jā, nevar taisīt. Tas neskaitīsies, jā. Bet, nu, ja tur ir vesela iecirka, pašlaik ar vilcienu līnijām ir noslēgta. Vienkārši dasveida garā iecirka. Tev ir tāds garš tāds šitās iecirkas. Jā. 10 kilometri. Izslēdz cauri iecirknim. Kā viņi tur sēž? Es nezinu, bet viņi ir uztaisījuši. Nu jā, un tas pasaka to, ka pašlaik stirnām ir... 200 hektāri ACM ietveros, meža cūkām arī no 200, ja nemaldos, hektāriem tur bija pārējais noteikumos, pašlaik ir kaut kas sarežģīti, bet tagad noteikts būs, ka stirna un meža cūka medībām ne mazākā 350 hektāri, bet es domāju, uz meža cūkām tie 350 attiecās, jo spēkā vēl ir pārējais noteikumi, ko tikko izmainīja par tiem 200 hektāriem. Nu, labi, tas nebūtu kritiski, es domāju. Nu, jā, tas nozīmē, ka vairs no 200, ja šobrīd tas lieksnis ir 200, tad no 23. Gada būs 350. Nu, labi. Neņemot vērā, ka kolektīvā minimums 1000, nu, tad tev ir jau pārējiem, lai vismaz medītu stirnas un meža cūks. Un tagad vēl tur ir trešā daļā, 19. Panta, trešā daļā, ir arī viens būtisks grozījums, ko es diezgan garš ieklausieties nolasīšu. Ja medība iecirknis neatbilst šā panta pirmajā daļā noteiktajām prasībām, tas ir 350 hektāri, medību tiesību lietotāji var slēgt savstarpējus līgumus par limitēto medījumo dzīvnieku medīšanas organizēšanu blakus esošajos medību iecirkņos. Līguma neatņemama sastāvdaļa ir savstarpēja vienošanās par medību iecirkņu ārējām robežām starp sadarbības līguma pusēm. Limitēto medījumo sugu dzīvnieku pieļaujumu un nomedīšanas apjomu nosaka līgumā norādītajai kopējai medību platībai. Tas ir modificēta ideja par tiem savstarpējiem līgumiem, kas ir tagad. Bet tas nozīmē, ka kolektīvs A, kolektīvs B, vienam ir, nezinu, 500, otram 3000. Jā, viņi var noslēgt sadarbības līgumus, tie sadarbības līgumi arī tagad ir spēkā, bet tagad ir noteikts, ka līgumā ir jābūt noslēgtam, jābūt ir punktam par noteiktajām ārējām robežām. Normāli. Tam ārējām robežām, manuprāt, arī ir gan savs, ir liels plus, nu ir arī mīnus. Ja? Nu, liels plus ir tas, ka tev ir kārtība, tev būs tiešām kārtība tavā, medību iecirknī. Forever. Uz visiem uz laikiem. Visiem laikiem ja? Uz visiem laikiem. Tev ir kārtība, tev neviens nelīdīs, tev neviens neņems ārā, neko negriezīs, nekādas piedēkas, netaisīs šaha laukumus tavējās teritorijās. Bet ir arī tas mīnus, tas forever, uz visiem laikiem. Tas nozīmē, ka tu saimniekos turpmāk šajā teritorijā. Protams, nedrīkst aizmirst, ka līgumu var noslēgt ne uz visiem laikiem. Noslēdz uz vienu, diviem, trīs gadiem, pieciem. Paskaties, padzīvojam, paskatamies, kā tas notiek, pēc tam jau pārslēgtos līgumus. Nu jā, jo šitais ir tā kā, es domāju, ka šis ir tā kā tāds burkāns pāltaga
tiem kolektīviem, kas savā starpā nerunā, kašķējās, niknojās. Strādā, godīgi sakot, tas strādā. Tas ir tā kā burkāns, lai veicinātu dialogu. Jebkurā gadījumā, jā, sanāks iespējams, būs lielas diskusijas, lai ka vajadzēs sadalīt teritorijas. Ja? No kaut kā būs jāatsakās, bet kaut ko dabūs klāt. Ja? Nu, tādā veidā, lai tev izveidojas smuki ārējā teritorija. Jo bieži vien ir īpaši tajos kolektīvos, kur ir tie saucamie šaha laukumi, te balts, te melns, un tur viens otram šitā te viens otram kaut ko ņem nost, būs jāsēž pie kopēja galda un jārunā. Bet mēs ja nosprožam robežu šeit, jūs paņemat šito, šitas mums, un šitas ir mums, viss. Nu jā, šeit ir nosacījumi, ka tas ir izdevīgi, ka tas nav izdevīgi, vienkārši bija vienā mirklī runa, ka ja nevarēs vienoties, tad kāda trešā puse nāks un kaut ko izvērtēs, bet tas bija bet tur paredzēja, jā, vienā no versijām, bet tur paredzēja, ka būs baigā korupcija, jo, nu kā, nu, kurš piesolīs vairāk. Nu, kurš piesolīs tieši tā, ka to varēja noteikt vēl. Kā valsts iestāde, valsts meža dienas. Tad bija, viena versija pazudis, valsts meža dienas, otra versija bija koordinācijas komisijas, bet īsāk sakot, tas... Bet to izņēma ārā. Pašlaik es to neredzu tādā veidā. Tas pat ir loģiski, jo tas tad tiešām. Jā, tas raisīja daudz diskusijas toreiz, tāds nelāgas. Tālāk, kas mums ir? Tālāk mums ir par nelikumīgām medībām, tur ir sakārtotas lietas, pateikts viss atbilstoši, ko mēs iepriekš lasījām, bet tad tur ir jautājums sakārtots par to, ka mākslīgos gaismas avots nakts redzamības tēmēkļus varēs lietot dienas tumšajā laikā. Nē, proti. Dienas vēršajā laikā. Nē, stop. Nejaucies. Labi, skaidro stop. Linda. Tā, skaidro. Stop. Labi, klausos. Ja tev ir dienas nakts redzamības tēmēklis, nakts režīms dienas režīms dienā varēs lietot, naktī varēs dienas tumšajā laikā tikai mežacūks, labs un jenotsuņas. Tas nozīmē dienā briedi var, naktī briedi nevar. Nakts iestājās 2 stundas pēc saulrieta, 2 stundas pirms saulrieta. Tas ir cilvēki. Tā tas ir vēl... noteikts. Un dižmedījumu, ja jūs to redzat skaidri, var medīt ar ierīci, kas nav nakts redzamības ierīci un kaut kāda cita aizliegtā ierīci arī naktī. Bet, ja jūs nomedīsiet, nu iedomājieties, ja tagad 2 minūtes, ja, būs, un pēc 2 minūtēm tās 2 stundas būs iestājušās, ja, nomedīsiet briedi, būs inspekcija, būs daudz jautājumi. Nevajag riskēt, nevajag to darīt. Ko nevajag darīt? Nu kā tu pierādīsi to, ka tas tā ir, ka tu naktinieku nenomedī briedi naktī, nakts laikā. Es nerunāju par nakti, es runāju par to, ka daudzi mednieki mums uzdev jautājumu vai dižmedījumu var medīt dienakts tumšajā laikā. Nevar. Jā, var. Nē, nu varēt var. Var. Bet ne ar... Bet ne ar nakts redzamības tēmēkli. Jā, un ne ar lukturi. Nu, ne ar lukturi. Ja tu sniegā, uz sniegfona mēnesī redzi dižmedījumu... Ar savu superību optiku. Sezonas ietvaros droši, bet ir jābūt uz 2 metru paaugstinājuma. Ar nakts redzamības tēmēkli tikai mežacūks, labs un jenotsuņas. Mums šo jautājumu es vispār esmu pārsteigts par to, ka cilvēki vienkārši... Jautā. Ir izdomājuši, ka naktī var medīt tikai mežacūks, labs un jenotsuņus. Nē, naktī var medīt jebko, ko jūs redzat, izņemot ar nakts redzamības tēmēkli. Jo nakts redzamības tēmēklis ir tikai 3 sugām – mežacūka, lapsa, jenotsuņus. Punkt. Nu ko, pārlādējam. Atgriežamies pie šī projekta. Vienkārši, ko es gribēju teikt, jā, nu pat ar nakts redzamību. Tātad tagad ar nakts redzamību, ar nakts dienas nakts redzamības tēmē. Var tikai naktī. Var tikai naktī, jā, bet ar dienas, nu tā kā dienas režīmu. Var arī pa dienu, bet tikai mežacūks, labs un jenotsuņus. Pašlaik ar nakts redzamības tēmēkli dienas un nakts režīmā visvienalga var medīt tikai mežacūkas, labsas jenotsuņus, jebkurā dienas laikā. Un tad varēs medīt jebko dienas laikā. Jā. Ierobežojums attiecās tikai uz dienakts tumšo laiku. Nē, nu jā, es vienkārši stāstu par to, es par to nians, jā, nu kur protams, mūsu tā, nu, latviets ir radošs cilvēks, vai ne? Jā, bet šajā gadījumā viņš tas savu radošumu ir ieslēgts nepareizā virzienā. Nē, nu jā, par to jau ir runa. Nē, nu kā? Nu, mēs jau vienmēr likumā, vienmēr atrod, latviets jau vienmēr atrod veidus, kā apiet likumu.
Bet šeit cilvēki virkni, ļoti daudz cilvēku, par ko es pārsteigti, ir uzlikuši sev nevajadzīgas ierobežojumus. Nē. Nē, es vienkārši par to skaties, Linda. Es tagad esmu tornītī. Sēžu uz gaidi. Uz briedi. Gaidi. Es gaidu briedi. Nu, gaidi. Ar savu nakts dienas tēmekli. Jā. Es drīkstu viņu medīt diena, nu, dienā, dienas laikā, pareizi. Jā, vēl nē, bet būs nu, pieņemti grozījumi. Mēs runājam par iespējamo nākotni, ja iestātos šis te. Mēs diskutējam par šo. Fantazē, Oskars pašlaik Oskars fantazē. Oskars fantazē, jā. Un tagad ir, mēs zinām, ir tās divas stundas pēc saulrieta, pareizi. Jā. Pēc kalendāra žurnāla medībās, žurnālā medības 79. Lapusē katru mēnesi ir laiks, kad lec un riet saule. Jā, un tagad tu izdarīsi veiksmīgu šāvienu stundā un 55 minūtēs. Nomedīs briedi. Nu, tu šo drīkst darīt. Jā. Pēc 10 minūtēm tev atbrauc, nu, teiksim, inspekcijas pārbaudi. Un tu esi nomedījusi briedi jau ārpusē. Elementāri. Absolūti elementāri. Tu pierādīsi, ka tieši pareizajā Jā, laikā tu nomedī. Protams, ir opcija ar šiem visiem digitālajiem filmēt. Ar iestatīt pareizu laiku. Nofilmē ir SD karte vai iespraužot datorā parādi laiks, kad nomedīts datums Lūdzu, un vispārējais. Nu, es tā vienkārši fantazēju. Ok, skaidrs, īsāk sakot par šo ir, šis ir labi, jo, nu jā, tā sanāk, līdz šim tu to nevar vienkārši darīt. Principā jau tur nav nekādas motivācijas, nu tā kā, nav, es vienkārši par to, ka ir loģiski tikai. Saproti, to ko es gribu teikt, ka, nu jā, jo tev dienā, naktī, nu, kur... ar nakts redzamības tēmēkli dienas režīmā šaujot briedi nav nekādas priekšrocības, par to jau ir runa. Nu, par to... Bet vienkārši mums pašlaik likuma redakcija ir tāda, spēkā esošā likuma redakcija ir tāda, ka, Pēc likuma nevar un viss būs atkarīgs no inspektora. Mēs esam par šo jautājumu runājušies, mēs runājām ar ministrijām, ar policiju un pie vienošanās nekādi pie saprantas nenonācām. Šis būtu lielisks kompromiss. Un par ko Oskars ir nikans, ir par to, ka pie rīkiem nav ielikts viens rīks. Loki un bultas. Kāpēc? Loks un bultas. Medību loks. Mēs tik ilgus gadus ceram, ka tas notiks. Visās normālās civilizētās valstīs drīkst medīt ar šo rīku. Nu, visās nē, bet daudzās. Ļoti daudzās, jā. Un ja mēs paskatāmies tā, cik mednieki pasaulē kopumā, tad nu, tas būs stipri vairāk nekā vidējais statistiskais, ja mēs vēl visu Ameriku paņemam kopā, jā. Cik tur mednieki medīja ar loku un bultām. Viens no ļoti efektīviem rīkiem, ar ko medīt. Jā, varbūt tās nebūs daudz cilvēku sākotnēji, bet es domāju, ir vien vairāk un vairāk pievērstos tieši medībām ar loku un bultām. Nu, es tev uzreiz gribu teikt, ka Latvijā mednieki iedalās divās daļās tie, kas atbalsta, un tie, kas ir kategoriski pret. Tāpat tās, kā bija cilvēki, kas bija atbalstīja klusinātājus un nakts redzamības tēmēkus, un cilvēki, kas bija kategoriski pret šām lietām. Bet ja jūs esat pret, Tas nenozīmē, ka jums tas ir obligāti jālieto, ļaujiet to lietot citiem. Citiem tiem, nu kā, nu vienam tagad neiepatiksies slazdošana, piemēram, ja, un visu, nu ko tad tagad man mums aizliek slazdošana, piemēram, ja. Nu, tas ir vēl viens medību rīks, ja. Pirmkārt, viens no humānākajiem pētījumi pierāda to, ka šis dzīvnieku iegūšanas veids ir viens no humānākajiem ar loku un bultām. Nu, jā, un vēl piedevām, loks un bultas ir ideāls rīks, lai pilsētu vidē tas ir tas, ko es gribētu varētu izmedīt kaut kādus problēmu dzīvniekus, neradot riskus sabiedrības drošībai. Ko es gribēju teikt? Šajā redakcijā iespējamajā ir ielikts tas, ka mēs varēsim medīt pilsētu teritorijās. Tad nu loks ar bultām ir tieši tas rīks, ar kuru visdrošāk to var darīt. Un ko arī daudzās valstīs izmanto tieši. Lai pilsētu vidē cīnītos ar kaut kādiem problēmu dzīvniekiem. Un tādēļ es nesaprotu, kādēļ šajā redakcijā nav iekļauts jauns rīks, loks un bultas. Es to nesaprotu. Nu, jā, bet mums bija intervija ar saimes deputātu Kazinauska kungu, kurš šos grozījumus arī bīda un virza. Un es viņam uzdevu šo jautājumu. Mums intervija, paskatieties, bišķiņ atpakaļ ir. Un viņš atbildēja, ka nevienam, kas šos grozījumus virza, nebija interese par šo jautājumu. Nu, cien, kāpēc? Tāpēc, ka viņi paši negrib to darīt, viņiem tas nav vajadzīgs. Un līdz ar to viņi nedomā par to, ka nedomā ir sabiedrības... Ir sabiedrības daļa, kurām tas interesē. Tad viņi domā tikai par savām interesēm, iespējams. Nu tā, globāli ņemot.
Es neko negribu teikt, es tikai sapņoju. Bet, nu, a, ko man darīt? Kāpēc nav? Mēs tik ilgi par to esam cīnījušies. 10 gadus, jā. Principā. Nu, jā. Divas reizes tas ir izsvilpts. Es saprotu, jā, kad es saprotu, ka radikāli zaļi noskaņoti, kā lai saka, personāži, nezinu, un biedrības ir pret, un šis ir tāds karstais ābols, kuru deputāti negrib uzņemties un tā kā paņemt savās rokās un turēt, jo, nu, tas, protams, izskatīsies nesmuki sabiedrības acīs, ja? Tur ir tā pretruna. Šis jautājums ir tā pretruna. Daudzās diskusijās soc tīklos, kad mednieki pretinieki metās diskusijās ar medniekiem. Viens no pirmajiem argumentiem ir, kāpēc jūs izmantojat karabīnas un tēmēkļus, kāpēc jūs neejat pret dzīvnieku ar loku un bultām un šķēpiem. Un tad, kad mēs gribējām atļaut izmantot loku un bultas, tad zaļie vegāni dzīvnieku draugi bija pirmie, kas taisīja piketu pie Saimas. Jā. Medniekus atēloja kā debilus neandretāliešus, kas sēž krātiņā un uzvedas tā kā pilnīgākie, nezinu, pasaka kaut ko rupju. Pīp! Kaut kā tam līdzīgi. Jā, un viņu dēļ arī loki un bultas netika atļauti. Nu, principā jā, jo deputāti nobijās no tās piedienas, es tā to saprotu, tas ir pavisam vienkārši. Nu, tur tie ir vēlētāji, vai ne, un tagad kā viņš izskatīsies, nesmuki sabiedrības acīs, vai ne. Tagad arī nedrīkst aizmirst, tuvojās pašvaldību vēlēšanas, tā kā, un tas ir, nu, šis laiks ir... Ja kāds es pat, no... es pat gribētu šo novilt līdz pašvaldību vēlēšanā, un lai tas... Lai tā pieņemšana... Bet es tev pateikšu tā... vēl nedaudz vēlāk atliekās. Šos grozījums virza 5 Saeimas deputāti. Ja kāds no šiem deputātiem būtu personīgi pats ieinteresēts medībām ar loku un bultām, es domāju, ka tas būtu iekšā noteikti likumā. Grozījums iesnieguši deputāti Andris Kazinovskis, Mārtiņš Bondars, Jānis Dūklaus, Ēriks Pucens, Edmunds Teirumnieks un Jānis Cielēns. Starp citu, ja, Dūklau kungs, es atceros viņu balsojumu kā tagad, toreiz, kad bija jābalso, joprojām atceros, un es to atvainojiet, Dūklau kungs, es jums to nepiedošu, tādēļ, ka Dūklau kungs atturējās no balsojuma. Un ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka viņš nobalsoja pret viņš mednieks. Es to nevaru piedot. Es izstāstīšu mazliet informāciju tiem, kas nezin šo stāstu. Jā, nu, Linda pastāstīs sīkā. Arī šajā gadījumā Dūklau kungs būs ziņotājs par šo likumu. Klausā. Arī tajā reizē Jānis Dūklaus bija ziņotājs, bet tad, kad viņš gāja runāt un stāstīt Saimai par šiem grozījumiem, toreiz arī pa loku bija diskusija. Es to visu klausījos. Viņš esot savu balsošanas kartīti aizmirsi savā sēdvietā, un tad, kad bija balsojums, viņš atradās tribīnē, viņš nevarēja nobalsot, jo kartīti bija atstājis savā sēdvietā. Tas ir tas, kā viņš man skaidroja, kāpēc viņš nebija nobalsojis un atturējies. Drīkst, es iestarpināšos. Mēs visi zinām, ir pilns internets par to, kā deputāti balso par saviem kolēģiem. To jau nu varēja sarunāt. Atceramies, jā, šo te ta-da-da-da-dum, ta-ta-ta-ta-ta-tum. Viens pa pieciem nodod pogas. Kāpēc šeit nē? Ko nozīmē atturēties? Tās ir tikai atrunas. Šau garām, jaktei būt. Dūklau kungs bija deputāts, un viņš balsoja, bet nobalsoja. Nenobalsoja. Nenobalsoja, viņš nobalsoja, atturējās. Un šajā situācijā balsojums atturēties nozīmē pret. Pret. Vienkārši. Nu, izsāk zaugot, to nevaram piedot. Dūklaus kungs pats arī ir mednieks. Jā. Mēs neko pret Dūklau kungu. Nē, nekādu vainu. Viņš ļoti, es teikšu, viņš ļoti daudzās situācijās mednieks ir aizstāvējis un palīdzējis. Ne visi kārtībā, vienkārši man sāp sirds par medībām ar loku un bultām, jo tik ilgus gadus arī asociācija, Latvijas loku mednieku asociācija virza šo jautājumu un nekādīgi nenonākam līdz kaut kādam konkrētam galam punktu nevaram uzlikt. Pat igauņi medī, nu, mazos medījumus dzīvnieks, uz bebrus, piemēram, ja, un plēsējs, nu, nekādas problēmas, un tur viss ir labi, un viss ir laimīgi, viss ir priecīgi. Vienkārši, ko es gribu pateikt, jebkurš jauns rīks, kas ir ielikts medību likumā kā atļautais, jebkurš jauns medījumais dzīvnieku, kas ir ielikts medību noteikumos, ir vēl viens ķeksītis mums, jo mums visu laiku grib kaut ko atņemt, atņem brūnkakli,
atņēma vēl kādu putnu sugu, atņēma meģņus rubeņus. Tagad grib atņemt lūsi, grib aizliegt šo, grib aizliegt to, un jebkurš veids vai rīks vai medīmais dzīvnieks, ko mēs varam padarīt par legālu, tas ir tā kā ķeksīts nākotnei, ka paliek arvien, nu, ja kaut ko atņem, tad kaut kas ir arī jāiedod, jo tās tendences visu laiku pašlaik ir tā kā samazināt, aizliegt, un tas ir bijis tā tendence pēdējos 20 gadus. Un tādēļ jums ir godātie mednieki, ir jāsaprot un arī nemednieki, kāpēc mēs tik ļoti cīnāmies par jebkuru pret jebkuru aizliegumu. Jā. Tāpēc, ka dzīvnieki Latvijā mazāk nepaliek. Protams, ir sugas, kurām ir problēmas globālā mērogā, bet, ja mēs runājam par Latviju, mums ir dzīvnieki, mums ir populācijas, lūši mums nāk pagalmos. Jautājums, galvenais jautājums ir, kāpēc citās valstīs nemedī. Nu, tāpēc, ka vienkārši viņiem nav iespēju medīt, viņiem lūši nav, mums lūši ir dzīvojuši, mums lūši ir medīti. Viņiem te klājās labi, te problēma nav, kāpēc ir jāaizliedz. Es to nesaprotu. Un Latvija ir teritorija, kur lielāko daļu klāj meži. Meži, kuros dzīvos meža zvēri. Pat izcirsts mešs ir mešs, jo jaunaudzē varības bāze dzīvniekiem ir daudz lielāka nekā vecā silā. Tas ir tā kā divreiz divi. Nu ja, un jo vairāk cērt mešs, jo vairāk stāda, jo ir lielāka varības bāze. Ja? un dzīvnieki attiecīgi, Aļņiem, kur ir lielāka. Aļņiem, stalbriežiem, nu, ja? Stirnām, par ko Latvijas valsts meža baigi priecīgi nav. Nu nav, jā, bet tādēļ mēs arī medījam. Tīsāk sakot, šī bija tā mūsu šodienas galvenā tēma. Mēs lielos vilcienos izgājām cauri galvenajiem grozījumiem, kas ir projekts. Es vēlreiz atgādinu, tas ir projekts, vai to pieņems, vai to nepieņems. Un kādā veidā to pieņems, mēs nezinām, bet nu, tad, kad pieņems, tad mēs noteikti vēlreiz par šo parunāsim. Rakstiet, lūdzu, apakšā komentāros, ko jūs par šo domājat, kādi ir jūsu komentāri par grozījumiem, ko jūs saprotat, ko jūs nesaprotat, kurš redz problēmas, kurš redz ieguvumus. Kaut pāris vārdos uzrakstiet, dai jebko komentāros. Mums ir svarīgi, lai būtu komentāri. Svarīgi, ļoti svarīgi. Svarīgi ir šitais, tas, ko domājat. Svarīgi šitas. Ir komentāri. Jā, tur zvaniņš, viss standart komplektiņš, kā es sākumā jau teicu, neaizmirstiet. Abonējiet žurnālu medības. Tie, kas jau abonēja uz šo gadu, tie aprīlī pavisam drīz saņems paskastīties jauno pielikumu par šaušanas disciplīnām. Tie, kas nav abonējuši, vēl var abonēt līdz gada beigām un abonējot īpašo piedāvājumu, dabūsiet otru pielikumu, kas būs vasarā. Jei. Vēlreiz atkārtojams, patika šī epizode, spiežiet laikus. Neaizmirstiet abonēt žurnālu medības YouTube kanālu, zvaniņš, lai vienmēr zināt, kad iznāk jaunie video. Un abonējot žurnālu, pērkot žurnālu veikalā, jūs atbalstat mūs, un jo vairāk abonējat, jo vairāk pērkat. Jā. Abonējiet sev, draugiem, radiem. Jā, mums būs lielāks iespējas veidot jums interesantu saturu. Arī podkastus. Nu, kaut kā tā. Jā, un neaizmirstiet, ka mums var klausīties arī podkastu visās platformās, ja tātad. Paņemiet telefonu, jums ir Spotify, jums ir Apple podcasts, Google podcasts, cits kaut kāds, cits podcasts. Vienkārši sameklējiet žurnāls medības, Latvijas mediju, šauj garām. Un lūdzu, soc tīklos padalieties ar tām saitēm. Tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Šauj garām. Jak te būt. Ņemamies nost. Masts beidzies.